Nu, šī ir 7-2. Un lūk divi telefoni. Viens no viņiem ir Samsung flagmanis, tā teikt, krutākais, ko Samsungs varēja uztaisīt. Un otrs ir iPhoneistu flagmanis. Šis ir Samsung Galaxy S21 Ultra, un šis ir iPhone 12 mini. Ja iPhone 12, pieņemsim, Pro kameras atšķirtos kaut kā būtiski, tad droši vien šis būtu Pro. Bet ņemot vērā, ka pamatkamera un platleņķa kamera gan mini, gan Pro, gan visiem viņiem tiem iPhoneiem ir vienādi 12-ajiem, tad tāpēc šis ir mini, jo viņš vienkārši ir mazāks. Galaxy 21 Ultra kameras atšķirās no citiem modeļiem. Varbūt tas video ļoti neatšķirās, bet vispārībā kameras ir stipri atšķirīgas uz Galaxy S21 Ultra, un tāpēc tas ir Ultra modelis. Kā jau tu varbūt nojaut, šinī video es esmu nolēmis salīdzināt, kā šie abi divi telefoni filmē video. Varbūt arī kā fotogrāfē, bet principā galvenā mana interese būtu video filmēšana. Šis nav nekāds telefona apskats, nebūs telefona apskats, jo zvanīšanai es izmantoju savu Sony, kā viņš tur saucās, manuprāt, XZ1 kompakt. Nezinu, vecs telefons, viņam ir kā 2 vai 3 gadi. Viņš ir miljons reizes kritis zemē, varētu arī tagad nomest, vienkārši slinkums mainīt kadrējumu, un viņš krīt, es nezinu, 2 reizes dienā, un viņam nav nevienas skrambiņas, jo tas ir Sony. Es saprotu, ka, ja es kādu no šiem nometīšu zemē, tur droši vien saplīsīs plastmasi, stikli un viss pārējais visās pusēs, tāpēc mēģinu šos telefonus zemē nemest. Jā, šitais, labi, var redzi nometu zemē, nekas viņam nenotika. Vakar šito iPhone nopirku lietotu, aizgāju, nu, kur Lombardā, kur viņš tirgojās, mēs kaut ko ar to meiteni tur koķetējam par tēmu, es viņu, jā, tur blā, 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 mēs dzemēs paņem savējo blauks nomet viņu, es saku, tas ir Sony, stay cool, protams, viņam nekas nenotika. Nu, lūk, un tātad, jā, nofilmēšu dažus kadrus, gan ar vienu, gan ar otru, skaidrs, ka ļoti labā apgaismojumā, es domāju, kad ar pamatkameru filmējot, video no šiem abiem telefoniem īsti neatšķirās, bet es domāju, ka platleņķa kameras atšķirsies gan, un telpas apstākļos, kā pieņemsim, ieiesim servisā, kaut ko nofilmēsim, pamēģināsim, es domāju, ka arī atšķirsies. Vēl jāņem vērā, ka Samsungs bija tā, ka tagad es filmējuši 4K un panēju, panēt nozīmē tā lēnāms laist panorāmu riņķī. Bija tā, ka tas video izties tā kā tik vietām viņš tā kā pārleca. Un tāpēc es ar Samsungu filmēšu droši vien Full HD izšķirtspējā 30 kadru sekundē, un ar iPhone filmēšu 4K 30 kadru sekundē. Nu, un tad skatīsimies, kas mums tur sanāk, ja? Nu, aiziet testiņš. Nu, tātad šis te ir iPhone filmējums, pamata kamera, un paskatāmies, kā iPhone'am izstās pamata kameras filmējums. Šādi no apakšas Brunox spūšana. Ok, šeit tūplānā rūsiņa, nerūsiņa, stabilizācija. Nu, paskatāmies, piemēram, šeit. Lūk šeit, lūk šeit. Tā lūk izskatās iPhone filmējums ar pamata kameru. Pārslēdzam uz platleņķi. Lūk platleņķa kameras filmējums iPhone'am. Tā, atkal paskatāmies tieši tāpat. Šeit, šeit, šeit. Paskatāmies apakšā un paskatāmies Brunox spūtumu ar platleņķa kameru. Un pastamies arī šādi, un šādi, un šādi. Jā, baltā balanss iPhone'am ļoti mainās. Nezinu, vai te ir kaut kāda opcija kaut ko tur izmainīt. Redz, es pieliku roku, viss palika zilāks. Noņēmu, viss palika dzeltenāks. Vai tur ir kaut kāda iespēja kaut ko izmainīt? Es pat nezinu. Tātad šis ir Samsungam, pamata kamera. Un es ieslēdzu 4K, jo Full HD, skaidrs, ka tā izšķirtspēja īsti nevelk, bet pilnīgi skaidri uzreiz var pateikt, ka Samsungam šī te pamata kamera ir ar daudz labāku baltā balansu, tad nav šīs te dzeltenīgās krāsas tik ļoti, kāds bija iPhone'am. Šādi mēs pastamies kaut ko tūplānā.
Jā, tūplānā, šādi, šādi. Šis te baltā balanss izstās daudz pareizāk. Nav tik dzeltenīgs, kāds bija iPhone'am. Nezinu, vai tas labi vai slikti, tas siltais tonis varbūt nav nemaz tik peļami. Un tagad pārslēdzamies uz platleņķa kameru. Nu, platleņķa kamera, manuprāt, Samsungam ir daudz švakāka nekā pamata kamera. Tas tā kā būtu skaidrs. Bet es nezinu, kā būs salīdzinoši ar iPhone'u. Un arī stabilizāciju varam salīdzināt. Principā es teiktu tā, iPhone filmējums man absolūti apmierina, bet domāju arī, ka Samsung filmējumam nav tāds būtisks vainas nekādas. Uzpūt ar man šiten, kur tu pirmīt pūti, kamēr es te filmēju. Tur jā. Nē, tu uz tā tu pūti. Nē, tu pūti tur, jā. Un gaismu tur spīdināja. Nu, šāda pirmīt bija, jā. Jā, un redzi, baltā balanss ir ļoti okei, nav nekas dzeltenīgs. Jā, tādā ziņā Samsungs liekas šī pamatkamera daudz labāk tieši baltās balanss ziņā. Tieši tas pats ar iPhone. Nezinu, vai saule aizgāja vai kas, bet tīri te ekrānā. Jā, mēs šeit redzam, var redzēt, kā baltā balanss ļoti būtiski mainās iPhone'am. Un, ja Androidam tu vari viskaut ko uzlikt kaut kādā manuālajā modē, tur tāda pro režīms, kur var mainīt viskaut ko baltā balanss, viskaut ko, tad iPhone'am es domāju, ka nekā tāda nav. iPhone's ir kā koks, ieslēdz un viss kārtībā filmē to, ko vari. Un šeit nekādas pro video modes nav. Kur, piņemsim, baltā balanss varētu izmainīt uz kaut kādu konstantu vērtību. Tas nav labi. Un tad šis pats āra filmējums uz platleņķa kameras. Jā, atkal redz dzeltens. Pagriezīsim šeit un paliks zilāks. Hoplā un zils. Šeit pat var redzēt šo pārēju. Šinī vietā ir dzeltens, zils. Dzeltens, zils. Katrā ziņā iPhone'am daudz jūtamāk šī te baltā balanss pārēja. Un nav nekādas iespējas koriģēt šo baltā balansu kaut kādā pro režīmā. Un tātad pamata kamera, ja mēs ņemam šādi te panējam, lēnām, varbūt nav nekāda vaina. Bet ar to pamata kameru bija tā, ka ja viņa panēja bišķi ātrāk, viņa reizēm tomēr tā kā pārleca. Šinī situācijā izstās ļoti labi. Un tāds strobējums varbūt nekāds baigi izteiktais panējumā nav redzams. Kad ik pa brīdim tomēr liekas, ka pārlec gan tā kamera. Tad tukts, tukts, tukts. Un tad paņemsim arī Samsung uz platleņķa kameru šeit. Un šeit ļoti labi var redzēt, ka baltā balansa izmaiņas nav tik izteikts, kā bija uz iPhone'u. Nekas nepaliek. iPhone'am bija šeit bija zils, un šeit jau bija dzeltens. Un Samsungam tas nav tik izteikts katrā ziņā. Pilnīgi noteikti baltā balansa šeit tik ļoti nemainās. Un šis ir 4K panējot. Un tātad šeit 4K uz iPhone platleņķa kameras. Tieši tas pats. Un es paredzu, ka mēs šeit redzēsim lielu baltā balansa izmaiņu. No šejienes uz šejienu platleņķa kamera. Uz doto brīdi varbūt arī nav tik traki. Pārslēgsim uz pamata kameru. Lūk, pamata kamera. Un lūk šāds filmējums ar pamata kameru. iPhone'am katrā ziņā displejā neizskatās kaut kādi, ka būtu redzami kaut kādi pārlicieni. Bet baltā balanss mainās gan jā. Vismaz to kamera šeit mainījās. Un arī šinī. Protams, varbūt ir vienkārši kaut kāds krāsaināks tas displejs, uz kā rēķina notiek šī te maiņa. Bet maiņa ir jā. Paņemsim nedaudz, pafilmēsim šeit kaut kādu bārdaku ar virzieni uz turieni, piemēram, ar virzienu atpakaļ un ar virzienu uz turieni. Un kā mēs redzam, šeit baltā balanss faktiski nemainās Samsungam vispārībā. Nu, displejā man izskatās, ka šeit ir tādi pārlicieni, ir tāda strobēšana šim te kustībām. Bet kā būs uz kompjūteru, es nezinu, es domāju, ka tā arī iztīsies. Pārslēgšu uz Full HD. Un tātad šeit 4K uz iPhone platleņķa kameras. Tieši tas pats. Un es paredzu, ka mēs šeit redzēsim lielu baltā balansa izmaiņu. No šejienes uz šejienu
platleņķa kamera. Kad uz doto brīdi varbūt arī nav tik traki. Pārslēgsim uz pamata kameru. Lūk, pamata kamera. Un lūk, šāds filmējums ar pamata kameru. iPhone'am katrā ziņā displejā neizskatās kaut kādi, ka būtu redzami kaut kādi pārlicieni. Bet baltā balanses mainās gan jā. Vismaz to kameru šeit mainījās. Un arī šīnī, protams, varbūt ir vienkārši kaut kāds krāsaināks tas displejs, uz kā rēķina notiek šī te maiņa, bet maiņa ir jā. Šī ir platleņķa kamera un Full HD izšķirtspēja. Un jā, katrā ziņā ekrānā vairs neskatās tik ļoti tādas pārlicieni, bet tāpat ir tās tā kā ķerelīga šī te panēšana brīžiem kaut kāds tas skrip aizķeršanās ir. Tomēr es pieļauju domu, kad Samsungs uz 4K kaut kas viņam nav ar to panēšanu. Uz Full HD kustība izstās daudz plūdināk uz šiem pašiem 30 kadriem sekundēm. Nu un tagad ar iPhone rādīšu kaut kādu, pieņemsim šeit ierīci, ja? Tad rādu ierīci. Ierīces demonstrācija ar iPhone. Variet novērtēt, cik ļoti fons izplūst, pašlaik turu telefonu aiz rāmīšu vienā rokā. Varbūt Samsungs man likās nedaudz kontrastaināks šis te filmējums, godīgi sakot. Likās kontrastaināks, lūk ierīce, un fons izplūst ar pamata kameru tieši tik daudz, un varam novērtēt arī stabilizāciju. Tātad viss tas pats ar Samsungu, atkal ieslēdzu 4K, skatāmies 4K izšķirtspējā šo te ierīci, ja? Kas mums tur ir nokritis kaut kas, ja? Nu, es teiktu, kad ar Samsung izskatās, ka izplūst fons nedaudz vairāk, pamata kamerai varētu būt lielāks sensors Samsungam. Tā liekās, jā, bet nu varbūt tas tikai tā, varbūt tā tikai liekās. Kontrasts un viss pārējais izstāsts, godīgi sakot, diezgan līdzīgi. Stabilizācija varbūt bija nedaudz labāka iPhone'am. Šeit pa vidu tur, jā, labi. Nu tā lūk izstās Samsung footage. Un šis tātad ir ģīme filmējums ar Samsungu 4K kvalitātē. Šeit mēs neskatīsimies, šo te strobēšanu ir vai nav. Vienkārši 4K 30 kadri sekundē ģīme filmējums uz pamata kameru un tagad pārslēdzam uz platleņķa kameru. Un nu lūk platleņķa kameras filmējums ar Samsung Galaxy S21 Ultra pamata kameras platleņķa kameras filmējums. Es domāju, ka platleņķa kamerā šeit varētu būt tā, ka tā seja vairāk izstāst tāda viendabīga dzeltena salīdzinoši bez kaut kādām krāsu pārējām pamata kamerā. Es domāju, ka tas bija labāk. Tā, un šis ir pamata kameras filmējums ar iPhone, tad pamata kameras filmējums ar iPhone. Man te bija pirmīt papildus gaismiņa, tad viņi izslēdzās, nosēdās baterijas. Es domāju, ka tā gaismiņa tur neko baigi daudz nemainīja. Nāk gaisma no ārā iekšā, es domāju, to pilnībā pietiks. Un šī ir pamata kamera uz iPhone 4K 30 kadri sekundē. Pārslēdzam uz platleņķa kameru. Nu lūk, tagad ir iPhone platleņķa kamera. Es domāju, šeit varētu būt redzama lielāka atšķirība starp Samsungu un starp iPhone'u. Es paredzu, ka iPhone'am platleņķa kamera varētu būt bišķīt labāka. Varētu arī nebūt, bet kā jau es pirmīt filmējot novēroju vismaz šinīta displejā, iPhone'am izstījās, ka baltā balanses ļoti lēkāja no zilā uz dzelteno. Un es domāju, nav šeit ar vismaz šo oriģinālo aplikāciju, nav nekāds iespējas kaut kādā veidā nofiksēt šo te baltā balansu. Tā kā tas būtu kā mīnus, bet iespējams, ka šis izskatās labāk, varbūt nedaudz labāk stabilizācija 4K 30 režīmā, kura nelēkāja. Nu, tas stabilizācija pat pa sevi abiem diviem ir laba, bet Samsungam tā kā panē varētu būt šī lēkāšana, ko mēs tuliņās saliksim visus šos kadrus timelinā un salīdzināsim. Nu, šodienai tas ir viss, tas bija kā filmē iPhone 12 mini, bet jebkurš iPhones un Samsung S21 Galaxy Ultra. Tas arī viss, davai, pišķeli juhu!